jahtu klubs Enguru bija ļoti aktīvs, arī tādā laikā, kad tā osta nu, nebija tāda, kā viņa tagad. Un viņi izdarījuši ļoti lielu darbu, un tas viņa padarītais darbs bija tas viens no tiem, kā lai pasaka, tiem grūdējiem tam, ka šeit būs iespēja tomēr piesaistīt šīs Eiropas naudas. Un mēs pastāmies, kā izskatījās te pusotru gadu apakaļ, es pieņēmu, ka no atsevišķiem fotogriezumiem varbūt tās pat neviens netiesāk, tas ir tieši šeit. Tagad viņi kļūs par reālu viesu ostu. Viņi ir kļūs par tādas jahtu tīklu sastāvdaļu, kas ir ļoti svarīgi šī projektā, jo šobrīd tas brauciens no Rīgas kļūs tāds komfortabls. Tā ir Rīga, Engure, Mērs, Raks, Roja, nu un tad tālāk var domāt, ko darīt. Pirmkārt uztaisīja pašu svarīgāko visos gadījumos, ko tā es tur ir tualete, dušas un somu pirts un veļas mazgātu. Nākamais solis ir šī stacionārā piestādne, kas kalpo, protams, arī kādiem lielākiem kuģiem. Nu, kas, protams, ir jāatpūtas kuģi, tie nekad nebūs kraus kuģi. Nopietniem izklaidus kuģiem vai arī katamarāniem, ko ražo vietējais ražotājs šeit. Vasarā te stāvēja okeāna katamarāns, un viņš iznāca ārā no ražotnes. Te viņu aprīkoja līdz galam, tad viņš devās pat taisno uz kannām uz izstādi. Tālāk tur ir slips, kur var izmantot gan zvejnieki, gan tie, kas ir izcelt savus motorlaivas. Un tad tālāk seko šis peldošais piestātnes, sākot no tiem vārtiņiem. Jā. Un tur ir vieta 50 jahtām. Mēs tā kā pašvaldība tā kā pabalstām šo te burātāju skolu, kur ir diezgan aktīva Engurē. Tas nozīmē, ka šie cilvēki, kas jaunies augs, viņš šo lietu pratīs, sapratīs un būs tāda iespēja izmantot arī šis jahts arī nu, tālāk dzīvē. Totajā mirklī osta bija tāda pamirusi. Līdz šim un tā arī tiem vietējiem īsti nebija pārliecība, kad viņi tā kā attīstīsies no jauna. Dotiem mirklī tas spēriens ir iedots. Paši arī tie vietējie saprot, ka var. Tas tikai priecīgi.